Re! Viss ēters ir te! Rakstnieces Gundagas Repšas pilsoniskā pozīcija un publicistes spēja trāpīgi urdīt sirdsapziņu un neļaut iesnausties pašapmierinātībā izspaužas viņas rakstītajās slejās – agrāk laikrakstā Diena, tagad portālā TVnet. Pēdējo divu gadu refleksiju apkopojums izdots grāmatā Naži betonā. Cik es esmu daudz braukusi pa Latviju, gan ar grāmatām, gan ar... Kad cilvēki grib zināt, ko jūs domājat par politiku, ko jūs domājat par to, kā mums ir jādzīvo. Bez šī pilsoniskā kaut kādas dinamikas es nevaru nu, kā cilvēks pastāvēt. Man vajag izpausties. Tā kā Gundaga Repše pasaka par mūsu politiskajām aktualitātēm, par globālajām likumsakarībām pasaulē, pat par mūsu ekonomikas pīlāriem un tendencēm, nu tā, godīgi sakot, neviens cits latviešu rakstnieks nepasaka. Un tik daudzpusīgi, daudzveidīgi un pamatīgi. Izdevniecības dienas grāmata divu jaunāko darbu atvēršanas svētkos satiekas divas izcils personības – rakstniece un publiciste Gundaga Repše un literatūras zinātniece Anita Roškalne, kura uzrakstījusi unikālu monogrāfiju – ilgu gadu garumā radītu versiju par Gundagu Repši – Brīvie vektori. Gundaga Repše ir absolūti unikāla rakstniece mūsu literatūrā, gan ar ļoti lielo darba ražīgumu un spējām, gan ar ārkārtīgo žānru daudzveidību, gan arī ar nemainīgi augsto pilsoniskās atbildības līmeni visādos žanros, kā tas izpaužas, un ar izteikti, kā lai to saka, ļoti augstvērtīgu mākslinieciskumu. Tas ir daudzu gadu garumā tapis zinātnisks darbs, kurš ir uzrakstīts ļoti brīnišķīgā literārā formā. Tas ir baudāms gan kā zinātnisks pētījums literatūras laukā, gan kā prozas darbs. Lasīšana par sevi man gāja ārkārtīgi grūti, un es lasīju par maziem gabaliņiem, jo man nelikās, ka es mirstu, un lai mani tā apņemtu tādā pilnā anturāžā, kāda es esmu bijusi. Ja. Tā pašā laikā šī grāmata ir izcila ar to, ka viņa tomēr ir darījusi tieši to, uz ko es pati vienmēr esmu uzstājusi. Lasiet manus darbus, neskatieties uz maniem privātajiem izgājieniem. Grāmatu atvēršanas svētkos Mencendorfa namā vecrīgā viesojās Anita Lesīte un Igors Tums no Latvijas televīzijas.